Ulda Brieža fotogrāfijas izstaro spēcīgu enerģiju un garīgo spēku. Viņš spēja savienot augstas raudzes, fotomākslu un fotoreportāžu, kas kļuva par iespaidīgām laikmeta liecībām. Izstādēs piedalījies kopš 1968. gada. Darbu kā preses fotogrāfs un žurnālists sācis Liepājā, vairākus gadu desmitus strādājis laikrakstos Padomju jaunatne un Diena. Veselam laikmetā milzīgs gabals nolausts, raksta viņa bijušie kolēģi un domu biedri. Uldim Briedim fotogrāfijā galvenā ir patiesība. Viņam vienmēr bija svarīgi notvert portretējumu cilvēku konkrētajā mirklī un laiktelpā tādu, kāds viņš ir. Skatoties Ulda Brieža fotogrāfijās, iespējams no jauna pieredzēt vēsturi. Izcilais fotomākslinieks vairākkārt atzīts gan par labāko preses fotogrāfu, gan saņēmis balvu preses nagla kā labākais fotoportretists. Šobrīd Ulda Brieža fotogrāfijas ir skatāmas gan Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ekspozīcijā, gan kultūrvietā Ola Foundation. Latviešu kultūras darbinieku portreti tapuši kā sava laika zīmju, notikumu un gara fotopieraksti. Tiem piemīt dokumentāls un vienlaikus pārliecīgs raksturs, varoņu sejas, notvērtas visdažādākajos dzīves mirkļos, ļauj skatītājiem sastapties ar radošumu būtību un patiesumu.